Vairāk nekā 120 ģimenes ārstu apsver iespēju pārtraukt līgumattiecības ar valsti. Tā liecina Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas nesen veiktā aptauja. Kāpēc? Jā, raidījums de facto svētdien vēstīja, ka prasību ģimenes ārstu praksēm šogad ir vairāk, taču naudas mazāk. Latvijas televīzija šodien devās pie viena no vairākiem ģimenes ārstiem, kurš darbu pamest jau izlēms. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Ģimenes ārstam Edgaram Grandānam ir gandrīz 30 gadus ilga pieredze ģimenes medicīnā. Un šī gada 30. jūnijas oficiāli būs viņa pēdējā darba diena. Viņa ģimenes ārsta praksa atrodas Mazsalacas slimnīcas pirmajā stāvā. Ārstu sastopam ap vieniem pēcpusdienā, kad noslēgusies pacientu pieņemšana, un viņš aizpilda vajadzīgos dokumentus atbildu uz telefonu zvaniem. Šī ir praksa ar 600 pacientiem. Dakteris vēlējies darbu izbeigt ar šodienu, 1. martu, tomēr piekritis darbu turpināt vēl dažus mēnešus. Jūs jau esat informējis NVD? Jā. Un tad es NVD informēju, viņi priecās, ka vēl 3 mēneši pastrādās. Nu, es domāju, es jūtos atbildīgs par saviem pacientiem, ja, tāpēc viņi patreizēja momentā, kā saka, netiks pamesti likteņu varā. Mums vēl bez manis ir, nu, tiesa gados ir 3 ģimenes ārsti. Viens no viņiem strādā privāti, ja, tā ka tāds variants, ka nu, nebūs kur saņemt to medicīnisko palīdzību, nav. Es varbūt arī, nu, kā saka, ja tā varētu teikt, kā kādreiz tā ir anekdote par lidostu, ja? Es negribētu būt tas pēdējais, kas nodzeš gaismu. Ja? Šādu nākotnes scenāriju ārsts ar ilgo pieredzi redz īstenojamies pārskatāmā nākotnē. Jo pēc viņa teiktā pašreiz finansēšanas sistēma lauku ārstiem, kur pacientu mazāk esot gauži neizdevīga. Un joprojām nav saņemta nauda par janvāri. Vairākās praksēs tā šogad būs mazāka, nevis lielāka, kā gaidīts. Turklāt jāiztiek arī apstākļos, kad prakses uzturēšanas izmaksas kaut vai rēķini krieti pieauguši. Grandāns piekrīt, ka ārstiem ar 2 un 3 vairāk pacientiem darba ir vairāk, bet laukiem sava specifika. Jā, iespējams, bet mums ir daudz citu izdevumu, mums pie pacienta ir daudz tālāk jābrauc un tā tālāk. Ja tā alga no kapitācijas naudas iznāk mazāk par minimālo algu, ja, tad būtu jābūt attiecīgajam pretī darba laikam. Ja. Bet darba laiku, teiksim, strādāt, kuram ir pacientam ir, kuram ārstam ir 600 pacientu un kuram ir 2000 vienāds darba laiks, nu tas nav korekti. Pensijā pagaidām Edgars Grandāns doties neplāno, viņš vēl vada nelielo Mazsalacas slimnīcu. Runas par to, ka ģimenes ārsti varētu atteikties pagarināt un slēgt līgumus ar valsti, ilgst jau vairāk nekā mēnesi. Un nesen veiktā Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas aptaujā, kurā piedalījās vairāk nekā 250 ģimenes ārsti, noskaidrots, ka gandrīz pusē, ap 47% apsver iespēju neturpināt savu darbu. Tiesa, ģimenes ārstu skaits, kas jau pieņēmuši šādu lēmumu, pat labāk daudz neatšķiras no iepriekšējā gada, kad darbu primārajā veselības aprūpē pārtrauca 23 ģimenes ārsti. Pēc Nacionālajā veselības dienestā pieejamās informācijas 2023. Gadā līgumu plāno beigt 25 ģimenes ārsti. Visi šie gadījumi ir saistīti ar pensionēšanos. Šobrīd no visiem ģimenes ārstiem 36% ir pensijas vecumā. Tāpēc esot jādomā, kā lauku reģioniem piesaistīt jaunos speciālistus. No iepriekš minētajām 25 ģimenes ārstu praksēm 15 ir izdevies atrast speciālistu, kas praksi pārņems, bet par 10 praksēm skaidrības aizvien nav. Vita Anstrete, Zigur Ceicēns, Latvijas televīzija.